Latšplēša dienā daugavpilieši vienojās lāpu gājienā. Šajā gaismas traumē tiek pausta pateicība varoņiem, kas nosargāja Latvijas brīvību. Daugavpils pilsētas priekšsādātājs uzsver, mēs ik viens ar godprātīgu darbu savas ģimenes, pilsētas un valsts labā esam patrioti. Jāpierada to, ka iepriekšējo paaudžu upuri nav bijuši veltīgi, ka mēs izveidosim labu, brīnišķīgu valsti un ka viņa būs brīva. Šī diena ir veltīta tiem, kas ir cīnījušies par mūsu valsts brīvību, par neatkarību, kas ir ziedojuši šiem lielajiem notikumiem pat savu dzīvību. Un tiem, kas dzīvo šodien, ir tāpat ir jābūt savas valsts patriotiem. Latvijas dibināšanas laikā pasaulē valdīja liels apjukums. Krievijas impērijas sabrukums, pirmais pasaules karš, tas ir pat brīnums, ka dzima Latvijas valsts. Tomēr būtiski, lai cilvēki un karavīri ar patiesu deksmi būtu gatavi aizstāvēt to arī šodien. Spītu izturību un spēju nosargāt savu valsti. Ļoti daudz piemēru pasaulē, kad mazas valstiņas spēj izdzīvot, izturēt, neskatoties ne uz ko. Lāpu gājienā piedalījās vairāk kā 50 Daugavpils iestādes, pulcējot skolēnus, pašvaldības darbiniekus un daudzu citu nozaru pārstāvjus. Cilvēki atzīst, gājiena laikā siltumu un vienotību varēja just ne tikai no uguns liesmas, bet arī no līdz cilvēkiem. Esam vienota tauta kopā ar valsti. Ejam lāpu gājienā. Kas būtu tos novēlējums visiem latviešiem svētkos? Būt kopīgiem, būt kopā ar savu ģimeni, pavadīt svētkus kopā. Visapkārt tik jauki. Daudz bērnu, daudz jauniešu ļoti patīkam un vispār ļoti jauki bija. Nu, tie laikam tādi paši lielākie svētki, kas vien varētu būt. Ļoti patīkami, ka piedalās cilvēki ar dažādu tautību pārstāvji un, kā es jau teicu, tie ir gan krievi, gan latvieši, gan arī ārzemnieki un mums šodien arī biedrība Eurofolk bija rīkots pasākums un jaunieši no 6 valstiem viņi organizēja arī teatrālu uzvedumu par Latšplēsi. Lai gan Latšplēša diena veltīta visu Latvijas brīvības cīņā skritušo varoņu piemiņai, palūkosimies apkārt un novērtēsim savas valsts brīvību, esošo sasniegumus un darbus savas valsts attīstībai.